Jā. Mums ir ļoti fantastiski priecīga diena. Mums ir trīs lietas. Disks? Kas mums stāv? Kas zāles skatītīs stāv? Pirmā lieta būs pēdējā lieta – videoklips. Otrā lieta būs otrā lieta – albums. Un trešā ir tūri. Nav nekur afišu, bet nu afišu kaut kur ārā bija. Par to mēs mēģināsim kaut kādā tādā secībā to visu salikt, pastāstīt, parunāties un nekādi jautājumi viņš mēs uzdot. Te, kur ir mini afišiņa, mēs brauksim uz šīm pilsētām, jūs ļoti redzat to visu. Bet paldies Origo, ka mēs varējām šeit uztaisīt press konferences un mazo mini koncertiņu Aleksandram Mirovskim. Un, ja jūs man jautāsiet, kāpēc mēs tieši šeit taisam šo visu, atbildi ļoti vienkārši. Atbildi ir tā, ka bug goes to Iran. Ja? Kas ir Origo? Stacija. Tāpēc arī šeit. Un vēl kas interesanti, kāpēc El Patio, tas ir itāļu restorāns un Dagamba ir itāļu vārds. Tāpēc šeit. Ja kādam bija kaut kādi jautājumi, tad rekur ir atbildi. Ja kādam bija kaut kāds, teiksim, iekšējais tāds sajūta, vai ne? Modgard Origo direktors. Nu, tā ir otrā versija. Vārds jums. Paldies. С большим удовольствием делаем эту пресс-конференцию в нашем помещении, потому что группа, которую мы сегодня принимаем в гостях, на мой взгляд, это нечто совершенно новое и очень важно то, что случилось вот за последние пару лет. Хороших музыкантов в Латвии много, но таких устойчивых и быстро растущих групп не очень. Поэтому я желаю вам долгой, продуктивной работы, замечательное дополнение к латвийским музыкантам, прекрасный перкуссионист из Турции. Не-не-не, Иран. А? Иран. Но приехал через Турцию. Вот, когда предоставят ему слово, он скажет несколько слов по Ирано-турецки. Но, а я в свою очередь хочу сказать, что мы не испугались открывать сезон с Дагамбой и не прогадали в этом, и закрывали тоже сезон с Дагамбой. То есть вообще в этой упаковке мы их без всякого сомнения поставили даже в рамки фолк-фестиваля. И группа показала свою гибкость, они добавили несколько композиций именно на фолк-темы. Ну, все, по-моему, очень хорошо, и дай Бог вам идти вперед теми же шагами, которыми вы сейчас движете. А этот тур, который вот, о котором, в принципе, ребята расскажут, и который стал предметом вот этой пресс-конференции, но это хорошая путевка в жизни. Поэтому спасибо. Спасибо. Tā. Albums. Šādā sastāvā mēs esam īstenībā neilgi. Mēs esam nedaudz vairāk kā gadu. Un principā visu šo laiku mēs savā ziņā gatavojām arī albumu. Un albuma nosaukums ir Recycled. Tulkojumā uz latviešu valodu nozīmē pārstrādāts.
tāpēc arī neielikām latviešu valodā, ielikām angliski, jo izklausās nedaudz labāk. Bet tā doma ir, ir kāpēc tās šāds nosaukums, mēs ņemam kaut ko vecu un pārstrādājam un izveidojam to, vismaz cenšamies to izdarīt, es ceru, ka mums sanāk, teiksim, nu, mūsdienīgā tādā variantā. Un albumā ir iekļautas ir kompozīcijas, ko mēs spēlējām, tas ir Prokofjev The Night Rider, kam ir arī videoklips, Paranoid Amadeus, Mozart's of Radiohead, tad ir Beethoven Ode to Joy, Grieks, kas ir kopā ar Francisco Cuori Juventus, un ir viens gabals ar latviešu. Ar latviešu, tā ik... Ah, jā! Jā! Un tad mums kāpēc... ir viens pērkona gabals. Jā! Tā, ka es iekļaujos jau kategorijā ar augšminētajiem, jā? Vispār jā, Mozart. Jā, Mozart ir... Ah, arī sāk pareizi. Mozart ir grīt. Klasika, klasika. Pareizi, jā. Vispār tā, interesanti. Būs arī pūces, Valta pūces skaindarbs. Viņš tur aizņemts laikam ir. Ir jau. Nekas. Ir jau. Ir jau. Nevis būs, bet ir. Ir jau. Nu, jā, paldies Tālim Timrotam, es nezinu, viņš ir šeit, jo mēs rakstījām ar viņu. Viņš nav ieradies, jā. Nu, žēl gan. Jā, kas vēl? Varbūt kādi jautājumi par albumu, es nezinu. Jo mēs varētu, mēs varam parunāt par albumu, tad bez tam mēs pāriesim uz, uz tūri. Vienkārši kādi jautājumi. Jā. Pēc kādi ir Jā. Tur atbildi vienkārši. Pasaulē ir ārkārtīgi daudz lielisks skaņas. Jā. Tā ir viena atbilde. Otra atbilde, mēs meklējām kaut kādas līdzības ar, ar to, kas notiek mūsdienās, ar to, kas bija kādreiz. Un teiksim, nu, var arī kāds, protams, strīdēties un teikt, ka tā nav, bet manuprāt, Radiohead ir mūsdienu Mozarts. Piemēram. Vai, vai Beethovens, piemēram, ja viņš būtu šodien, viņš būtu pilnīgs rockers. Un viņš taisītu rock gabalus un šokētu visus un tā. Un tādēļ arī šie savienojumi mēģina atrast ir to, kas bija, tos, to, kas ir šodien. Savot kā līdzības un tādā ziņā. Un vēl treškārt, mēs meklējām arī tikai un vienīgi viszināmākās klasiskās mūzikas tēmas pagaidām. Tālī saikna rodās, kad, kad cilvēks arī zina, pēc dzirdes atpazīst to tēmu, piemēram, Mozarts, Beethovens, viņš zina, ka tur Lakrimoza vai Oda priekam, un saliekās tomēr ar, ar populāro mūziku, un tas kāds tas ļoti organiski iet kopā. Ā, un tad mums vēl ir, skaidrs Hysterical Rachmaninov, jo, kā visiem nav nekāds noslēpums, Matthew Bellamy, kas ir Muse, tāds frontmans, vai kā viņi tur sauc, tas, kurš raksta skaindarbus, kā viņi tur īsti sauc, viņš ir izbijis, teiksim, vēl joprojām klasiskais pianists, un viņš ir ļoti daudz ietekmējies no Rachmaninova, un tādēļ mēs tā kā mēģinām to tā kā parādīt, ka tas ir, kur tā sakne tam visam ir mūsdienās, ka tas viss īstenībā ir kādreiz bijis, nu, aplis, nu tā. Recycling. Kādi jautājumi vēl? Nav jautājumi. Nu, īstenībā jau par mūziku ir ļoti tā dīvaini runāt, un mūzika ir jāklausās, un kāds pats var atrast vienkārši, ko viņš par to domā, bet varbūt mēs kādā, varbūt, maybe you want to say something. About the album, or how you record it, do you like it or not, I don't know. What's your favorite piece, you know? Okay. You want to do some show? It depends on the show after. Ah, you speak and then you suddenly do that? Yeah. Or maybe okay. Do after. I do as you want. Okay. You want? Okay. That's with the guy. How do you like to play in the gamba? How did you like recording sessions and how do you like album? Yeah, the first full, this is... Vai tas tūkot?
Es patīk. Saprotam angļu valodu, ja? The first experience in my life play with the musician, classical musician, in another country in Latvia. And when I start with the gamba, it's so interesting for me because different melody. But in Iran, everybody knows Bach, Beethoven, and Mozart as well. But here, we are doing exactly something from Mozart, Bach. But when I start with the gamba, with some Iranian instruments, we are together, some different color, but I love it. When I start recording, timing recording, I was thinking, you know, with metronome, difficult, but when we are doing it, easy. And for the last time, they guys do just melody, and they thinking, Walter also said, 2 days, 3 days for you enough? I said, come on, we are doing it. But one day, we are record all albums. But in fact, it's time for recording not so easy, because if some guys do it for record your instrument, if they know your instrument, easy. If they don't know, difficult for sound, for make how is good sound. But finally, I love our recording and the best track. I love it. The first ballad after Beethoven. Thank you so much. Sorry, my English very bad. Hamidreza, Hamidreza, rak bravo. Es ātri iesprošos un pirms pār, šie jaunie cilvēki runās. Ir tā, ka īstenībā mēs šo albumu, ar šo albumu izdarījām vienu lietu, ka mēs tā kā atgriezāmies, kā kādreiz rakstīja ierakstus. Mēs rakstījām kopā no sākuma līdz beigām. Nu, nevis kā tagad noteikti, bet pat trakiem raksta, bet vienkārši tā kā koncertā. Mēs mēģinājām izdarīt ar to, saglabāt to, nu, it kā, ka tu tā kā koncertā, tā kā dzīvējā esi. Un es ceru, ka mums tas ir izdevies, nu, to jūs paši spiedīsiet, mēs katram uzdāvināsim disku, un to jūs noglausties, un tā. Principā, visi skaini ir ierakstīti no A līdz Z, no A līdz Ž, sadojumos. No sākuma līdz beigām tiešām ar ļoti mazām tādām niansēm, bet tas ir tas galvenais uzstādījums, kas bija, ka mēs gribējām saglabāt to dzīvīgumu, kas ir koncertos. Vai tas ir arī iespējams atnest uz mājām katram, kam ir šis albums? Jā, runājot tālāk par to feeling, par to emociju, ko tagad Valters teica, ka saglabāt mājās diska formātā. Mēs ne tikai rakstījām no A līdz Ž to visu, mēs vēl sēdējām studijā. Un vēl klausījāmies, un mēs visu bija tā, ka naktīm dažreiz bija jāsēž tā, lai būtu tikai un vienīgi tāds variants, kā mums pilnīgi visiem bija apmierinoši, kā mums pilnīgi visiem bija jā, okei, okay, mēs varam iet tālāk. Un tā pilnīgi katra dziesma ir novest līdz tam, kas mums tā liekas, ka tas ir tas mūsu tas ceļš, tas ideālais, kā viņam vajadzētu skanēt un kā vajadzētu būt. Nezinām, ceram, ka jums patiks. Nu, centāmies. Nevis drīkst, vai. Pērgon, pirmie albumi, tika ierakstīt magnetfonu laikā, neko nemontēju. Ja kāds izdarīja kādu kļūdu. Vēlreiz. Tas pats. Tas pats šajā. Un vēl būtu paralēlis ar Rolling Stone pēdējiem ierakstiem. Viņi rakstīja studijā viss kopā. Daudz ceļos, lai būtu kopīgā sajūta. Jā. Tā, gan dēvi, gan un tā tālāk, lai būtu ansamblējums, ko mēs esam mūsu saspēli ar kolēģiem. Un tādējādi tas ir pavisam atšķirīgi no mūsu laikos. Nu, vēl jau kas pateikts, bet tiešām tas ieraksti, viņi bija fantastiski, daļ tā, kad mēs visi kopā, man liekas, jutām viens otru, un tieši tas, kas ir sanācis, man liekas, ir jāpiedzīvo jebkura mūziķim, jo tieši tad, kad tu sagaidi no
no mūzikas vislielāko emociju, kad tev ceļās mati, kad tu pats spēlē un caur sevi visu to izlaidu, kas ir, man liekas, brīnišķīgi. Un tas albums ir tiešām kā bērns, kuru mēs radījām visi kopā, tikai šajā gadījumā esam četri vīrieši. Un jā, bija liels prieks spēlēt visiem kopā vienlaicīgi, un es atceros tos grūtos brīžus, kad nebija varbūt kaut kur kopā, varbūt, kur nebija netīri, kur bija, nu mēs jau zinām, kā stīvi instrumenti diezgan sarežģīti. Bet mēs to varējām panākt, un paldies čaļiem, paldies par izturību, paldies arī. Tu mēs aizgājām tādā pateicības brīdī, kad mēs sakam paldies, kam mēs sakam paldies. Jā. Saka paldies. Paldies Beethovenam. Nē, to īstībā mums vajadzētu pateikt paldies. Nē, bet paldies mēs teiksim pēc tam. Mm-hmm. Tagad mēs neteiksim paldies. Ja kādi jautājumi? Vai ir kādi jautājumi? Oi, tas nē, nē, nu, tas ir, nu, kā vairāk, nu, tas nav, ai, nav pareizi. Re, kur atbildēs? Jautājums ir, cik intensīvi jūs strādāt? Ai, gan ļoti intensīvi, jā. Nu, šīs laiks, kas ieguldīts, aprēķināt, jā, stundās, minūtēs. Nē, nu vienkārši tā doma ir tāda, ka es atvienies, ka spēlētāju, bet tas, ka, lai mēs šādā veidā ierakstītu no sākuma līdz beigām bez, nu tā kā savādā kā kādreiz to darīt, ir jābūt lielai sagatavošanai pirms tam. Ir ļoti daudz mēģinājumu, tu pavadi vairāk laika, nevis studijā, bet tieši, nu, vienalga citur mājās mēģinot, mēs kopā mēģinām, tad, kad mēs tiešām esam gatavi, tad mēs tikai ejam studijā, iekšā nevis mēs ejam studijā un sākam stukot. Ko darīt? Ko varētu tur tagad izdarīt? Mēs to daram pirms tam, jo nav arī nekāds noslēpums, kad studijas arī nu, nav pa brīvu, teiksim tā. Tā kā tas ir izdevīgi arī, nu, tādā ziņā. Bet, nu, labi. Jā. Ok. Tad mēs varam pāriet uz tūri vai vēl kāds jautājums? Vai, nu, mums ir pa tūri, vajag parunāt bišķiņu. Jā, parunāsim par tūri. Labi, ok. Parunāsim par tūri. Tātad mums tagad, mēs esam otrajā etapā. Okay, viet, nu, tūri nav tik interesanti. Tūras nosaukums Baku Goes to Iran. Un īstenībā šajā nosaukumā ir pateikts tas, ko mēs arī daram. Jo mums ir, teicam, Baks, kas ir rietuma pasauli, nu, asociējās un senatne. Irāna, tas ir austrumi. Mēs mēģinām to savienot, un goals ir, nu, vienkārši goals. Un mēs uzstāsimies, tad sāt nosaukšu vienkārši tās vietas, kur mēs uzstāsimies. Un tuvākais koncerts ir 13. septembrī nākamā svētdiena Cēsīs, Vidzemes koncerts zāle Cēsīs, tā kā vēl palikuši pāris biļetes un varat droši tur doties. 4. oktobrī Jelgavā, kultūras namā, 10. oktobrī Liepājas Rožu zāle, 17. oktobrī Latgales vēstniecība Gors, Rēzekne, 23. oktobrī Izklaides un izaugsmes centrs Prelūdija, Alūksne, 24. oktobrī Saldus mūzikas skola, un? Tās ir loģiski Saldu, un 30. oktobrī Palādījums, Rīga. Un kas notiks Rīgā? Rīgā mums būs arī, būs nedaudz savādāks tas koncerts, jo mēs teiksim, tā pieaicināsim viesmāksliniekus, kurus mēs neizpaudīsim, tas paliks noslēpumā, lai paliek intriga, bet es varu pateikt nedaudz priekšā, kad tie būs viens tāds, nu, diezgan zināms dziedātājs Latvijā, tāds tā kā stāriņš, un tad mums būs no ārzemēm viens mākslinieks būs, un būs koris, un varbūt vēl kaut kas būs, bet es negribu, nu, es negribu izstāstīt, kas tieši būs, labāk, lai tas paliek tā kā noslēpums, un tad, kad ir koncerts, tad visiem būs baigie pārsteigumi, nenormālākiem vienkārši. Tā doma ir, un gaidīsim jūs koncertos. Un tagad... Mošku noskumies. Pag. Un tagad mēs gribētu pateikt paldies trīs... sievietēm, meitenēm, fantastiskiem cilvēkiem, kas mums palīdzēja vispār, lai kaut kas vispār notiktu. Ar ko sākt? Paldies. Ar mūsu grupas menedžeri. Ok, sākam, tad paldies ir jāsaka... Sāksim, ok. Liena Vītola.
Lena, agora é Lena. Lena? Não. Não. Vem estrada, mas. Não. Lena! Tak. Īsumā Dacis man piezvanīja un teica, ka man izfilmā jāspēlē Urla. Un es teicu, kādēļ tieši viņai šķiet, kas varētu būt labs Urla, un tad viņa teica, ka tas tev būs jautājums uz visu mūsu. Manuprāt, es gribēju pateikt paldies par arī šo ideju kopā salikt tik lielisku mūziku un kino, uz ko šobrīd tu eji tādā lieliem soļiem. Jo patiesībā, manuprāt, arī tās dziesmas, kas ir albumā, viņas varētu, es arī cik jūs dzirdēju, pozitīvas, un viņas mierīgi varētu būt arī filmu mūzikas soundtracks kādam kino, tāpēc es vēl neesmu redzējis šo video, bet es jau nojaušu, ka viņš varētu būt ļoti labs un paspilkināt tieši mūziku, paspilkināt to visu, kas ir uz ekrāna. Man liekas, ka tāds kopas likums ir kaut kas veiksmīgs. Bet es gribēju noskatīties un tad runāt. Jā, pie vīna klāsas. Bet es domāju, ka noteikti tādam jābūt. Tā kā paldies. Pēdējā teiksim. Tā kā mēs esam šeit kopā, tad mēs esam šeit. Lai taptu filma, es inspirējos tieši no Dagamas skaņdā Prokofjev iz The Night Rider, ja? Mhm. Nē, to Prokofjev, The Night Rider. Bez iz. Tātad, pirms bija mūzika un pēc tam bija ideja pa filmu. Paldies, Čaņa.